Labdien! Mani sauc Kristīna Gastronova. Es esmu neirografikas instruktore un estētiskais kaučs. Un šodien projekta Lady Leader ietveros es prezentēšu vienu neirografikas modeli, kas saucas Svētais Juris. Šo algoritmu vai modeli es iesaku izmantot kā problēmu risināšanas instrumentu. Te būs viens piemērs Svētajam Jurim veltītai ikonai. Svētajam Jurim ir dažādi vārdi dažādās valstīs, un viņš ir labi zināms cilvēkiem visapkārt pasaulē. Te būs viens klasisks piemērs, kā izskatās viņa ikona. Te ir daži pamatelementi, kas mūs interesē. Šeit ir pūķis vai ļaunums. Te ir Svētā Jura figūra. Viņš ir cīnītājs un varonis. Un te ir arī zirgs, ko parasti attēlo baltā krāsā. Svētais nogalina pūķi, respektīvi viņš atrisina problēmu un atrod risinājumu. Leģenda vēsta, ka Svētais Juris nogalināja pūķi, lai izglābtu princesi. Mūsu gadījumā pūķis reprezentē jebkādu ļaunumu vai problēmu vai konfliktu vai sāpi vai nepatīkamu situāciju, kas jums šobrīd ir aktuāla. Jūs varat padomāt par to un sākt zīmēt savu problēmu. Kamēr jūs to zīmējat, jums ir skaļi jāizrunā viss, kas ir jūsu prātā saistībā ar šo problēmu. Un jūs zīmējat kaut ko dīvainu kā šis, jums var sanākt jebkāda forma, un kamēr jūs zīmējat, jūs reāli pasakat skaļi, es jūtu šādi vai tādi, un mūsos ir tik daudz dažādas lietas, kas man kaitina, un es ienīstu to un to, un visas šīs mazās lietas atzīmēt iekšā. Izelpojiet, te būs jūsu pūķis, un tā viņš izskatās. Satieciet savu pūķi un pamēģiniet to aprakstīt. Ko jūs redzat? Kā jūsu pūķis izskatās? Dažreiz cilvēki zīmē pūķi, bet beigās tas nemaz neizskatās pēc pūķa. Un tā ir tikai simboliskā forma, un kad tā ir izlikta uz papīra, un cilvēki sāk to aprakstīt, izrādās, ka viņi izvēlas diezgan neparastus vārdus. Nu, piemēram, mans pūķis ir pūkains, mans pūķis ir nopietns, šis pūķis ir ļoti negaidīts, tas ir zinkārīgs, tas ir jautrs. Kā jūs aprakstīt, ko redzat? Kādi vārdi jums nāk prātā, lai aprakstītu savu pūķi? Lūdzu, ierakstiet iekšā vai blakus savai formai tos atslēgas vārdus, ko jūs teicāt. Nevis tos, kas jums racionāli domājat, liktos pareizi, lai aprakstītu savu problēmu, bet tos atslēgas vārdus, kas patiešām izskanēja, kamēr stāstījāt par savu problēmu, kad zīmējāt. Jums varētu būt A, B, C, D, E, F, G atslēgas vārdi, piemēram. Tagad varat sākt zīmēt Svēto Juri, kas īstenībā reprezentē jūs. Jūs esat cīnītājs, jūs esat uz zirga, jūs esat tas, kas nogalinās pūķi. Uzzīmēt vertikālu formu šajā lapas daļā un iekšā uzzīmējiet dažādas raksturīpašības. Pierakstiet tiem klāt atslēgas vārdus,
pozitīvās raksturīpašības, kas jums ir, kas var palīdzēt nogalināt puķi. Tie var būt jūsu talanti vai pieredze, kādas no jūsu stiprajām pusēm, dažādas īpašības, kas jums piemīt, kas padara jūs par jums pašiem. Nākamais elements ir zirgs. Tas ir starp jums un problēmu. Ticiet man, katru reizi, kaut arī zīmēšanas secība paliek tā pati, formas sanāk ļoti dažādas. Dažreiz zirgs ir milzīgs, dažreiz zirgs ir iespiests ar svēto Jurim puķi. Katru reizi sanāks dažādi atkarība no jūsu temata. Tad jūs uzzīmējat zirgu, un zirgs ir mediātors, palīgs vai palīgi, kas ir šajā problēmā vai situācijā. Tie var būt reāli cilvēki, kas jebkādā veidā ir saistīti situācijā. Tad var uzskaitīt viņu vārdus, uzrakstīt vienu vai dažus cilvēku vārdus. Tas var būt arī cilvēku grupas, kas jebkādā veidā ir iesaistītas. Var parādīties arī kāds nezināmais, kas jūsuprāt varētu palīdzēt. Nezināmie cilvēki, negaidītā palīdzība, negaidītas cilvēku grupas, kas varētu palīdzēt. Tātad tie var būt reāli cilvēki, kas jau zina par jūsu situāciju, bet varbūt arī tādi, par ko jūs pēkšņi atceraties un šobrīd vēl nezināt, kas tieši šie cilvēki varētu jums būt un palīdzēt. Bet kurš lai to zina? Piemēram, problēma ir par karu, bet pēkšņi jūs atceraties par savu bērnu, par saviem kaimiņiem vai vēl kādu. Tad arī negaidīti cilvēki, kas potenciāli varētu palīdzēt šai konfliktā, kaut arī varbūt tas nav ļoti racionāla izskaidrojuma, kā un kāpēc. Tātad negaidīti cilvēki potenciāli palīgi šeit zirgā. Jūs varat arī ierakstīt dažādus nedzīvus instrumentus, piemēram, sociālajā tīklī vai vienkārši jūsu dators. Dažādi, teiksim, taustāmie palīgi, kas nav dzīvi, arī ir šeit. Tad zirgs reprezentē jūsu palīgus. Tagad mums ir visa zīmējuma kompozīcija, galvenie elementi. Tagad es jūs palūkšu izpētīt un analizēt, ko jūs redzat. Kā izskatās šīs formas un kam tās ir līdzīgas? Salīdziniet svētā jūra vai jūsu figūru un zirgu, kas ir lielāks jūsu gadījumā, vai kas ir mazāks. Kas ir pievilcīgāks vai neglītāks? Varbūt jūs atpazīstat kādas formas, kas jums šķiet pazīstamas. Piemēram, ja jūs paskatāties uz zirgu, varbūt jūs pēkšņi pateiksiet, ka tas ir līdzīgs vārdei vai ēdienam vai vēl kaut kam. Paanalizēt attālumu starp formām. Cik tuvu esat zirgam? Manā gadījumā šīs formas ir ļoti tuvu viena otrai, bet nav saistītas. Un cik tālu vai tuvu jūs un zirgs ir puķim?
šeit, kā redzat, ir milzīga distance. Starp tiem ir daudz brīvas vietas. Un no manis līdz puķim ir tālu, un es ar to tieši nesaskaros. Ticiet man, ir situācijas, kad cilvēki uzzīmē zirgu pavisam savādāk, un bruņiniekam izveidojas tiešais kontakts ar puķi. Savukārt zirgs ir kaut ko blakus. Tas arī ir iespējams. Izpētiet, apskatiet, kas notiek jūsu attēlā, ko jūs redzat un ko atpazīstat, kā jūtaties. Tagad lūdzu uzzīmēt vēl dažas līnijas, lai viss ir apvienots. Un pavērojiet, kādas ir sajūtas, kad sakāt pieskarties puķim. Vai jums ir bail vai ne? Vai esat pietiekami drošsirdīgs? Un kādas ir sajūtas beidzot apvienojot to visu vienā sistēmā? Tā, lai būtu saikne starp visiem elementiem. Tagad, kad jums ir dažas līnijas, jums nav jāizpēta katra maza detaļa, bet jūs noteikti varat saskatīt dažas skaidras savstarpējās saistības. Es gribētu jūs palūgt izpētīt tieši tos elementus, kas ir ļoti pamanāmi, ja, kas iekrīt acīs. Piemēram, ja es paskatos uz šo līniju, kas ir viena no centrālajām, es redzu, ka uz tās pašas līnijas man ir pieredzes aplis un vēl kaut kas, ko es vairs neatceros. Un te ir dažas konkrētas cilvēku grupas, un tā pieskarās sociālajiem tīkliem un iet uz to daļu problēmas, kas saucas F. Šeit savukārt es redzu, ka līnija no maniem talantiem iet caur dažiem konkrētiem vārdiem un kaut kam nezināmajam vai kādam nezināmam, un tālāk pie B un F. Tātad paskatieties, vai jums ir kādas savstarpējas saistības, un pamēģiniet paanalizēt, vai tas jums kaut ko nozīmē, vai jūsu zemapziņa jums mēģina kaut ko pateikt. Kādas atklāsmes par lietām, kas ir saistītas savā starpā vai varētu būt saistītas. Atzīmējiet to. Un tagad ķersimies pie nākamā punkta, pie apaļošanas. Un kā mēs parasti apaļojam? Katru reizi, kad divas līnijas krustojas, mēs tās noapaļojam, lai nav neviena asa stūra. Lūdzu, izdariet to un apaļojiet. Un pierodiet pie jūsu situācijas, jūsu puķa. Pētiet, novērojiet, kur jūs sākāt, ar kuru elementu. Redziet, es skaidri sāku ar zirgu. Tas parāda manu gatavību izpētīt problēmu un meklēt tās risinājumu caur zirgu, piesaistot mediatorus, nevis sākot ar sevi vai ar problēmu. Bet sākt ar palīgiem. Un kā tas ir jūsu gadījumā? Apskatieties arī, kuram konkrētām daļām no šiem elementiem jūs pieskaraties pirmām. Kā tas atsaucās jūsu ķermenī? Tad pierodiet un novērojiet. Un kā parasti neirografikas zīmējumu un apaļošanas daļā, es jūs palūkšu pievērst uzmanību 4 uzmanības punktiem. Pirmkārt, domām. Tātad kaut kas, ko jūsu prāts rada domājot par jūsu tēmu.
teikumi un frāzes, ko izveido jūsu prāts. Un padomājiet par katru frāzi, un katrs citāts būs nozīmīgs un saistošs. Un pat, ja, piemēram, jūs domājat, ka tas ir par zīmēm, un, piemēram, jūs varat pateikt, jā, man ir dažas melnas līnijas. Vienkārši vēlreiz to atkārtojiet un mēģiniet saistīt ar savu tematu, ar savu problēmu. Kas būtu, ja to pašu teikumu jūs pateiktu nevis par zīmēm, bet par jūsu problēmu? Ko tas nozīmētu? Piemēram, man ir dažas melnas līnijas, un kas ir šīs melnās līnijas? Ko man nozīmē melns un ko man nozīmē līnijas? Vai, ja jūs pēkšņi iedomājaties par kādu tematu, un tad jums šķiet nesaistīts, piemēram, par Ziemassvētkiem, vēl kādiem svētkiem, padomājiet, kā tas ir saistīts ar jūsu tematu. Ko jums īstenībā nozīmē Ziemassvētki, vai ko varētu svētki nozīmēt jūsu situācijai, jūsu problēmā? Tātad katrs vārds var būt palīdzošs un vērtīgs. Tāpēc pamēģiniet to noķert. Tā ir sava veida meditācija, kad esat šeit un tagad ar sevi vērojat. Otrais uzmanības punkts ir emocijas un sajūtas. Lūdzu, nesakiet, es jūtos labi. Vai es jūtos slikti? Vai es neko nejūtu? Pamēģiniet nosaukt konkrētas emocijas. Vai esat priecīgs, skumīgs, dusmīgs, aizkaitināts, jūtaties vainīgs, jūtat kaunu? Kādas emocijas jūs izjūtat? Kā jūs īstenībā jūtaties? Un kad sajūtat kādu emociju, uzdodiet sev jautājumu, kāda es parasti šādi jūtos, kādā veidā situācijās. Iedomājieties, kāda būtu tipiskā situācija šādai emocijai. Pamēģiniet padomāt, atrast paralēli starp to situāciju, kad jūs parasti šādi jūtaties, un jūsu problēmu. Ko tas varētu nozīmēt? Kādas izjūtas tas izraisa? Ko šīs emocijas nozīmē konkrētā tematā? Kāpēc tās uzrodas? Es skaidri redzu, ka manā gadījumā es joprojām nepieskaros puķim, es no tā izvairos, un tas ir ļoti interesanti novērot. Bez spiediena, vienkārši esot tur un apaļojot, vērojot sevi. Trešais uzmanības punkts ir ķermeniskās sajūtas. Kas notiek jūsu ķermenī, kad jūs pieskaraties puķim, kad pieskaraties zirgam, puķim, kad pieskaraties kādam konkrētām daļām, piemēram, kad
apaļojat savus talantus. Kā jūsu ķermenis reaģē? Vai paliek karsti vai augsti? Trīc rokas? Svīstat? Sagribas ēst? Paliekat miegains? Kas ar jums notiek? Novērojiet arī, kura ķermeņa daļā tas notiek. Un kad atkal pamanāt šo sajūtu, pamēģiniet pabūt ar šo ķermeņa daļu, pameditēt. Ja jums ir kāda ļoti skaidra sajūta, izdzīvojiet to. Izdzīvojiet šo sajūtu un uzjautājiet sev, kad jūsu ķermenis izjūta līdzīgas sajūtas. Ja gribat, varat arī paskaitīt no 1 līdz 10. Un tad nonākt konkrētā situācijā, ko jūsu ķermenis atceras ar līdzīgām sajūtām. Pavērojot šo situāciju, kur tā notiek, kas jums ir blakus, kas ar jums tur notiek, ko jūs pamanāt apkārt. Kā tas ir simboliski saistīts ar jūsu problēmu? Ar to situāciju, ko jūs zīmējat. Izpētiet. Un ja jūs skaitījāt, tad pēc dziļās izpētes paskaitiet atpakaļ, lai atgrieztos realitātē. Salīdziniet, vai jūsu ķermenis jūtas savādāk atkarībā no tā, kurā vietā savu zīmējumā jūs apaļojat, kādas ir jūsu reakcijas un ko jūsu ķermenis mēģina jums pateikt par šo tēmu. Un pēdējais uzvedības punkts ir vīzijas. Runa nav par halucinācijām. Vīzijas arī ir mūsu domas, un tās ir atspoguļotas vizuāli. Tās var būt mūsu atmiņas, kā bildes vai fotogrāfijas, piemēram, bet varbūt arī mūsu nākotnes vīzijas, kad vizualizējam vai par kaut ko sapņojam. Tas var būt simboliskas vīzijas. Mēs vienkārši metaforiski kaut ko iedomājamies, un tam ir simboliska nozīme, kas ir saistīta ar mūsu tematu. Ar vīzijām ir īpaši interesanti strādāt un mēģināt attīstīt tās. Tāpēc, ja jūs redzat kādu bildīti jūsu acu priekšā, iztēloties, ko redzat, un, piemēram, es redzu velosipēdu, tad pamēģināt sev uzjautāt vairāk par detaļām. Kāds velosipēds, kur esmu es šajā bildē, vai skrienu pēc velosipēda, kā es tur jūtos, kas man ir tuvumā, ko es redzu apkārt, kas notiek, kur tas ir, kad tas ir, vai tas ir par manu nākotni, un ja par nākotni, tad uzprasiet sev, pēc cik gadiem vai nedēļām vai dienām tas varētu būt. Pamēģiniet uz visu paskatīties no malas
novērojiet un aprakstiet, kā jūs izskatāties, kā esat ģērbts. Piemēram, varbūt ir cita frizūra, un kas ir pamainījies salīdzinājumā ar jums tagadnē. Tātad, kad tas varētu būt? Ja jūs padomājat par šo jaunu izskatu, vai tas varētu realizēties jūsu dzīvē un kad? Aprakstiet cilvēkus, lietas jums apkārt. Sev vīzijā uzdodiet sev pēc iespējas vairāk jautājumu, lai jūs varat attīstīt savu vīziju. Jūs veidojat savu vizualizāciju un jūs to dziļi un detalizēti varat izpētīt. Tas ļoti palīdz. Un, ja tas ir kaut kas pozitīvs, izdzīvojiet to. Ieņemiet sevī pozitīvās emocijas un sajūtas tik labi, lai jūsu ķermenis un prāts pierod pie tā, kam jūs sevi sagatavojat nākotnē. Mēs pabeidzām ar apaļošanu. Ar papildus līnijām jūs varat savienot savu zīmējumu ar fonu, lai tā forma, kas jums ir sanākusi, nepaliek atdalīta gaisa karajoties. Nu, tagad ķersimies pie arhitipēšanas, krāsošanas, paņemsim vai nu krāsainus flomasterus vai zīmuļus, un pievienosim mūsu zīmējumam krāsas. Svarīgākais krāsošanas princips ir apvienot vismaz divas blakus esošus elementus ar vienu krāsu, tādējādi vienojot, apvienojot, nevis atdalot. Nav obligāti jāizkrāso pilnīgi viss, uztaisot krāsaino tepiķi, bet sabalansējiet un harmonizējiet. Izpētiet, kur jūs sākāt krāsot, no kuras formas, no kura elementa. Vai no puķa, vai no zirga, vai no bruninieka. Šeit tieši izskatās, ka puķis ir viena liela bumba. Kaut kas samaisīs. Un tam nav jābūt tieši tā, varētu izkrāsot arī savādāk, katrs zīmējums ir unikāls. Pievienojot vēl krāsas, nav obligāti visur. Bet, lai būtu sajūta, ka zīmējums ir izkrāsots un harmonisks. Krāsošanas daļā arī turpiniet skenēt sevi, izmantojot 4 uzmanības punktus.
Kā redzat, šis modelis ir iedvesmots no Svētā Jūra, taču te nav nekā reliģioza, nav nekādu lūgšanu. Šis modelis vienkārši ir līdzīgi elementi un simboliskais leģendas stāstījums. Pievienot krāsas arī fonā, tās var būt mazliet gaišākas, ja jūs tā vēlaties. Nākamais elements, kas ir vissvarīgākais visā šajā modelī. Parasti neirografikas algoritma nākamais solis saucas lauka līnijas. Un šajā konkrētajā modelī lauka līnija būs tikai viena, un tā ir bulta. Bulta, kas nogalina puķi. Tad ar visu slikto enerģiju, dusmām, jebko, kas jums ir sakrājies par šo problēmu, es uzzīmēju milzīgu bultu no bruninieka līdz puķim. Mēs arī iezīmējam tā formu ar īsto bultu. Izpētiet, kādi elementi pieskaras jūsu bultai. Piemēram, te bija mana cilvēku grupa un sociālajie tīkli, pieredze šeit un vēl kaut kas, kura puķa daļa tika nogalināta. Bulta vai fona līnija rada virzienu, kurā jums būtu jādomā, lai atrisinātu savu problēmu. Lai neķertos pie visa uzreiz, bet noteikti galveno rīcības virzienu. Un pēdējais modeļa elements saucās fiksācija. Es jūs palūkšu aizvērt acis un kaut kur jūsu modeli neskatoties uzzīmēt apli. Tad varat atvērt acis un mazliet harmonizēt apli, integrēt to zīmējumā. Fiksācija ir risinājums šeit un tagad jūsu situācijā. Šīm lietām būtu jāpievērš visvairāk uzmanības tieši tagad. Tad vēlreiz fiksācija ir risinājums šeit un tagad, un jūs varat izpētīt tās daļas un paskatieties, kas ir ticis iekšā. Tas ir padoms no jūsu zemapziņas, kur būtu jāpievērš vairāk uzmanības šobrīd. Un tas ir viss, modelis ir gatavs, uzzīmēts. Papētiet, kā jūs jūtaties, kad puķis ir nogalināts. Es jums novēlu nogalināt visus jūsu puķus un sajusties par uzvarētājiem. Veiksmi! Un tas bija Svētā Jūra modelis.